Es domāju, ka es saslimu jau agrā jaunībā. Kaut kad, kad pēc reizes bruka un pirmos aparātus uzlika autostā, iespējams, bija pirmie kazīno Rīgā, un es tad jau saslimu. Pēc pirmās spēlēšanas reizes, ja. Jo es kaut ko nedaudz vinnēju, un tas ir tas, kas to... Tas vinnas bija. Jā, protams. Un tad es biju 10 gadus tādā reliģiozā periodā, un tad es nespēlēju vispār. Un pēc tam es attālinājos no tā reliģiozā. Un es iegāju uz 11 gadiem tādā atkarība azartspēļa, kas padziļinājās. Ar atkarībām ir tā, ka viņas progresēt mēdz. Ja. Man viņa tik traki progresē, ka es vairs nespēju vispār ar naudu rīkoties. Skaidru naudu. Ja. Man bija tādā kulminācijas periodā, man bija tā, ka man bija dažas stundas, kad man ienāca alga, vai kāds honorārs pa projektu. Man bija dažas stundas, es zināju, ka man ir fiksi jāpārskaita sievai naudu, tur kaut kādu hipotekāro kredītu, kāds maksājums izdarīt, un es zināju, ka pēc tam stundām viss būs cauri, es tikai domāju, kurā zālē es būšu, ko es spēlēšu. Un pat ja vinnēju, teiksim, nu, es tur 4 no rīta gāju ārā no kazīno, dēļ tā, ka Mika ciet, nevis tāpēc, ka negribēju spēlēt vairs, vienkārši lūzu nospējām tiem aparātiem. Vai nu arī viss zaudēts bija, un tad gāju ārā. Pat pāris dienas, pat ja tur vinnēja, kaut kāds laiks pagāja un tāpat atkal varbūt kaut ko paspēja nopirkt. Tas bija tik dramatiski, ja, ka nu, Dievs to lietoja, lai es pie viņa atgrieztos. Un tad es saucu uz Dievu, man bija tāda lūkšana dzīve kļuva eksistenciāli. Mēs gandrīz izšķirāmies ar sievu, jo viņa nespēja vienkārši to nest visu. Ja. Viņa uzturēja ģimentējā laikā? Nē, viņa neuzturēja, es turpināju strādāt. Dievs bija žēlīgs, es spēju strādāt un pelnīt.